Muzejos apskatāmas īstas kultūras pērles, taču daudzi to nemaz nezina vai arī aizņemtības dēļ izstāžu zāles neapmeklē. Lai piesaistītu skatītājus un arī atbalstītu bezdarbniekus, Nacionālais mākslas muzejs cilvēkiem, kuriem ir daudz brīva laika, piedāvā kļūt par muzeja vēstnešiem vai brīvprātīgiem palīgiem. Vairāk stāsta Judīte Čunka. Skolotāji, kur palikuši bez darba, studenti, skolēni, pensionāri un sabiedriski aktīvi ļaudis. 25 cilvēku grupa šodien sāk speciālu apmācību. Vairākās nodarbībās bez maksas viņas iepazīstinās ar muzeju, ekspozīcijām un gaidāmajām izstādēm. Arī izstāžu zālē Arsenāls, Romānas Sūtis un Aleksandrs Beļcaus muzejā. Pēc tam viņi par uzzināto stāstīs draugiem un paziņām. Tā informācija, tad mēs tā esam iecerējuši, ka nonāk no mutes, mutē, tad tālāk arī izplatās, jo, kā pieredze rāda un kā mēs paši arī labāk zinām, ka tas, ko kāds tūs vai pazīstams cilvēks pastāsta, spēja vairāk ieintriģēt un varbūt arī ir tā, vēstošāk nekā kāda vienkārša reklāma. Muzeja vēstnešie, brīvprātīgie palīgi ir populāra lieta ārzemēs, kā informēt sabiedrību par jaunumiem muzejos. Aktīvākie vēstneši saņem biļeti, kas dot iespēju visa gada garumā apmeklēt izstādes bez maksas. Ideja par brīvprātīgo darbu muzejam radās vasarā, lai bez darba palikušie nejustos izstumti arī no mākslas pasaules, jo daudzi vairs nevar atļauties tērēt naudu izstāžu apmeklējumiem. Šī jau ir otrā grupa, kas grib kļūt par mākslas muzeja vēstnešiem. Pēc pusotru stundu ilgās staigāšanas pa zāli visi stāsta, ka daudz uzzinājuši ko jaunu un ir apņēmības pilni palīdzēt muzejam. Skolā nemācījos kultūras vēsturi, man tas pašlaik likās ļoti interesanti, nezinu, bija kāda nepieciešamība. Arī tāpēc, kad braukšu apmaiņas studijās un tādu nopietnu darbu, man nav vairs vērts meklēt. Iedvesmojoši, jo viss šī informācija, protams, kaut kur ir kādreiz dzirdēta, bet ir ļoti jauki pirmām kārtām atsvaicināt, un otrām kārtām ir ļoti pozitīva diena pēc tam, jo tas mazliet pārslēdz varbūt uz tādu, to iedvesmojošo vilni, tā kā ļoti patīkami. Zane bija viena no pirmajām, kas jau vasarā kļuva par muzeja vēstnesi. Man māksla interesē jau kopš mazotnes, vienmēr ir paticis nākt uz muzeju un skatīties jaunās izstādes. Tad man likās, kad vēl, ja ne bezdarbnieka periodā, atnākt un iemācīties ko jaunu un pašai kļūt par daudz izglītotāku apmeklētāju. Pa šo laiku Zane ir atradusi darbu, taču joprojām aktīvi seko līdz arī tam, kas notiek mākslas muzejā. Apskatīt izstādes ir atvedusi ģimeni, paziņas un palīdz arī muzeja darbiniekiem. Visi zina, ka Latvijā ir Nacionālais mākslas muzejs. Lielākā daļa, vismaz vienu vai pāris reizes ir bijuši, bet tad, kad es saku, ka es varētu pastāstīt nedaudz vairāk, tad visi ir ļoti ieinteresēti. Jo iespējams, varbūt, ka tas oficiālais gids kaut kā nedaudz baida un es esmu tam cilvēkam tuvāks. Nacionālais mākslas muzejs ir lielākā mākslas krātuve Latvijā, un ik gadu to apmeklē 130 000 apmeklētāju. Judīte Čunka, Normans Pavlovskis, Latvijas televīzija.